Vilis Lācis, Edžiņš. Kad lielceļš uzlocījās uz kalnā, Edžiņš uz mirkli apstājās un pārlaida skatienu apkārtnē. Ausa rīts. Austrumu malā afārsni zeltīja uzlicošās saules stari, bet vēl dziļās ēnās zilēja meži ielejās. Zemnieku sētās dziedāja gaili. Kaut kur šņirkstēja izskapts, agrīnais pļāvējs nebija saredzams. Lielceļš kūpēja. Cik tālu viens sniedza skatiens, visur gājēji, gan prāvos pulciņos, gan pa vienam. Tukšām rokām, maziem sainīšiem pār plecu, kā nu kurš. Visi viņi virzījās uz ziemeļaustrumiem, pat, kur visu nakti bija plūdusi vezumnieku un smago automobīļu kolonna. Arī Ēģiņš ar māti bija gājuši visu nakti. Divreiz viņus apšaudīja no meža, tad viņi nokāpa grāvi un salīkuši turpināja ceļu, kamēr šaudīšana apklusa. Ēģiņš būtu varējis daudz ātrāk soļot uz priekšu, bet tad jau māte viņam netiktu līdzi. Mazo sainīti gultas segu, dvieli un knicīti ar ēdamo, viņi nesa pārmaiņus. Tikai tagad Ēģiņš redzēja, cik pelēka kļūsi mātes seja. Tas noceļa putekļiem. Viņam pašam zobos šņirkstēja smiltis. Māt, pie upes apstāsimies, nomazgāsim muti un iekodīsim mazaidu. Jā, dēls, māte atbildēja un nevarēja zināt, vai viņas balss tik gurda no noguruma vai no dziļām skumjām. Kā ar sēru glāstu, viņas skatiens brītiņu slīdēja pār zēna mugura. Ēģiņa pierei pieskārās mātes cietā sastrādātā roka. Tad viņi gāja tālāk. Pie mazas upītes viņi nogriezās ceļmalā un noskaloja putekļus no sejas, kakla un rokām. Tikko parādījusies virs koku galiem, Jūlija saule tūliņ sāka svēlmēt. Viņa apsēdās krūma pāēnā. Māte atrais jēdamā sainīti, tur bija pus kukulis rudzu maizes un četras novārītas olas. Ēd, dēls, viņa teica, pati nolauza gabaliņu garozes un pa drupačiņai bāza mutē. Ilgi lēni košļāja, itin kā negribētos ēst. Tad Ēģiņš nolobīja divas olas un vienu iespieda mātei saujā. Ei, tu arī, tu jau vakar neko neēdi. Man negribas, dēls. Nē, tev jāēd, citādi nevarēsi paiet. Ēģiņš saprata, ka māte taupa ēdamo viņam. Viņš bija izsaucis, kā jau augoža zēns, bet kaunējās pieskarties maizei, ja māte neko neēda. Viņš tikmēr neatlaidās, kamēr māte paklausīja un nokoda gabaliņu olas. Kā rēzdams savu maizes riecienu, Ēģiņš raudzījās upes rāmajā straumē un domāja. Varbūt tā ir aivieksts pieteka, taču šī straume aiztek uz Daugavu, ieplūst tajā un te garām mūsu mājām uz jūru. Pēc cik ilga laika šis ūdens var attecēt līdz kārklājiem? Viņš tik spilgti iedomājās mājeli Daugavas krastā, kur bija piedzimis un izaudzis malkas šķūnīti, steķīti ar piesieto laivu, krastā izžautiem zivju murtiem un lielu akmeni sētas vidū, uz kuriem māte mēdza vēlēt veļu. Kā tad tas viss atrastos tepat acu priekšā? No šīm domām pēkšņi kļuva grūta sirds. Vēl grūtāk kļuva, kad iedomājās tēvu, Daugava senkurnieku. Kā viņš mācīja Ēģiņam pareizi airēt, ņēma līdz zvejā, bārās, kad Ēģiņš pirmo reizi viens pats bija pārpeldējis Daugavai pāri un atpakaļ. Tagad tēva vairs nav. Pašās pirmajās kara dienās viņš bija iestājies iznīcinātāju nodeļā un devies ķert vācu diversantus, kurus ienaidnieks nosvieda ar izpletņiem dzelzceļa un telefona līniju postīšanai. Kopā ar citiem vīriem viņš bija iznīcinājis vairākas tādas diversantu grupas, un tad viņu pārveda mājās smagi sašautu. Visu nakti tēvs spļāva asinis. No rīta viņu guldīja, uz ātru roku sasistā dēļu šķirstā un apraka dārziņā aiz mājas. Tuliņ pēc tam Ēģiņam ar māti vajadzēja bēgt. Ēģiņš nolika atpakaļ pie pārējā ēdamā pusriecienu maizes. Pietiek, negribas vairāk.
Viņš nolauza sausu krūmas zaru un iesvieda ūdenī. Zars lēnām aizpeldēja pa straumi uz leju. Varbūt ūdeņi to aiznesīs līdz Daugavai, pāri Ķegumam, līdz mājām. Tur tas iegriezīsies aizstraumē un piestās krastam pie laivas steķa. Atkal un atkal viņš domās atgriezās turp, pie dzimtajām vietām, un tad bija tā, kā kad viņš būtu vēl tur. Tik ļoti gribējis tur būt. No šīs sapņainās pusnaudas viņu atmodināja pēkšņais satraukums uz lielceļa. Cilvēki, kas līdz šim bija mierīgi gājuši gar ceļmalām, pēkšņi sāka steigties, skrēja, satraukti sasaucās, skatījās gaisā. Daži nogūlās grāvjos, citi steidzās pāri klajam laukam uz mežmalu, bet līdz mežam bija turpat kilometrs. Vairākas sievietes ar bērniem piespiedās pie pelēkās koka ēkas sienas, kas vēja ceļmalā. Divi jauni puiši uz divriteņiem aiztraucās pāri tiltam. Tie vēl cerēja aizbraukt līdz mežam. Gaisā skanēja lidmašīnu motoru rūkoņa. Edžiņš ieraudzīja trīs vācu lidmašīnas. Tās lidoja pavisam zemu. Kabīnēs varēja saskatīt lidotāju galvas. Viena turēja taisni virs lielceļa, tikai drusciņa augstāk par telefona stabu galiem. Abas pārējās lidoja katra savā pusē ceļam. Edžiņš skaidri redzēja, ka no lidmašīnām atdalās nelieli melni kunkuļi, ātri krīt zemē un uz ceļa uz telefona stieplēm uz ēkām lielceļa malā. Atskanēja sprādzieni, gaisā uzmutuļoja putekļu un zemes stabi. Pelēkā ēka, kuras sienai bija piespiedies pulciņš sievu ar bērniem, pēkšņi sabruka. Džinkstēdamas satrūka telefona stieples, pāris stabu nogāzās. Šur un tur saļima pa cilvēkam. Lidmašīnu rūkoņai attālinoties, apkārt sāka skanēt ievainoto vaidi, bērnu raudas, sieviešu vaimanas. Sagrautā ēka dega. Bēgsim tālāk no ceļa, Edžiņš iesaucās. Viņi steikšus sagumzie savu mantu sainīti un gribēja jau doties prom no šejienes uz rudzu lauku, kurā slēpās tie, kas bija agrāk sākuši skriet. Tai brīdī motoru rūkoņa par jaunu ierēcās tuvāk, aizvien tuvāk. Fašistu maitas putni joņoja atpakaļ, vairāk izklaidus nekā pirmīt. Viena lidmašīna riņķoja tieši virs rudzu lauka. Ietrakšķējās ložmetēji. Te un tur asinīs saļima cilvēki. Ar nezvēra tīksmi fašistu lidotāji dzinās pakaļ bēgļu grupām, atsevišķiem cilvēkiem. Turpināja mest bumbas, šāva no lielgabaliem, nemitīgi bārstie virs lielceļa un ceļmala ložu riekšavas. Nebija kur bēgt. Gulsties zemē, māt! Edžiņš iesaucās. Viņi sakņu pa zem krūma un sēdēja nekustoties. Visu laiku Edžiņš nenolaida acis no riebīgi rēcošām lidmašīnām, un visu laiku mātes roka instinktīvi it kā pasargādama glāstīja viņa plecu. Viena lidmašīna taisīja pagriezienu gaisā un traucās šurp, taisni pāri tai vietai, kur viņi sēdēja. Visapkārt kņūkstēdamas krita lodes, kad maitas putna ēna pārslīdēja pāri krūmam. Džiņš sajuta, ka māte savādi smagi piespiežas viņam. Viņas roka, kas visu laiku bija turējusi apskaut viņa plecu, atslīdēja zemē. Edzīt, manu puisīt! Kā vaic izlauzās no mātes krūtīm. Tad viņa apklusa, un viņas asaru apmiglotais skatiens izdzizdams vērās debes zilgmē. Māt, kas ar tevi ir? Tevi ievainoja? Edžiņš čukstēja, nes kāpēc tik klusi, kad visapkārt plosījās troksnis. Māte neatbildēja vairs. Zem viņas blūzes uzziedēja mikls asiņains plankums. Viņa bija mirusi. Edžiņš saudzīgi noguldīja mātes galvu zālē un palika sēžam viņā līdzās. Visu laiku turēdams savos pirkstos viņas cieto, atdzisušo roku. Pusstundu plosījās fašistu lidotāji virs lielceļa, tad nozuda. Tie, kas bija palikuši dzīvi, izlīda no grāvmalām, nāca laukā no rudziem un turpināja ceļu. Ievainotos paņēma līdz garām braucošie sarkanarmieši –
nogalinātos novilka no ceļa un pārsedza viņu sejas. Prātu zaudējusi sieviete staigā apkārt degošām drupām un auklēdama šūpoja rokās savu nošauto bērnu. Pēc kāda laika uz ceļa līdzās tai vietai, kur Edžiņš sēdēja, apstājās kāda smagā mašīna. Sarkanarmieši aicināja Edžiņu kāpt mašīnā. Viņš tikai papurnāja galvu un palika turpat. Mašīnā izbrauca. Nepārtraukti, bet nu jau retāk garām plūda bēgļu straume. Satumsa vakars. Pagāja īsā vasaras nakts. Edžiņš sēdēja līdzās mātes līķim un turēja rokās viņas vēso nedzīvo roku. Kad pār jaunu uzausa rīts, pieci vīri nāca pa ceļu no otras puses. Viņi virzījās pretim bēgļu gājienam. Visiem viņiem bija salocītas šautenes zem svārkiem, rokas granātas aiz siksnām. Viņi pamanīja zēnu ceļmalā. Tā savādais, drūmi liesmainais skatiens saistīja viņu uzmanību, un tie pienāca klāt. Kas tev ir? Ko tu te dari, dēls? Edžiņš pamāja ar galvu uz mātes pusi. Māti nošāva. No gaisa. Kaut kas aizņaudza kaklu. Edžiņš dusmīgi nopurinājās un noturējās neraudājis. Vai tu neesi kārklāju Jāņa dēls? Viens no vīriem iejautājās. Edžiņš paskatījās viņam sejā un pazina tēva darba biedru, jauno kalēju. Māti vajag apglabāt, viņš ieteicās. Mēs to izdarīsim, teica kalējs. Soļus 20 no tās vietas, kur slepkavas lode bija pārtraukusi Edžiņa mātes dzīvību, viņi skaistā uzkalnītī izraka kapu. Edžiņš atnesa klēpi smaržojošas zāles un izklāja bedres dibenu. Un kad kaps bija aizbērts, viņš galgalī kopiņai uzsprauda sauju lauku ziedu. No vīru valodām Edžiņš saprata, ka viņi dodas atpakaļ uz Daugavas krastiem pretīm ienaidniekam, dzīvot mežos un ieročiem rokās cīnoties ar iebrucējiem un nodevējiem pret tiem, kas slepkavoja nevainīgus cilvēkus, sievietes, bērnus un cirmgalvjus, pret tiem, kas laupīja un postīja, pret tiem, kas bija cēlonis visām šīm sāpēm un mokām, kuras tagad cieta simtiem tūkstošu cilvēku. Edžiņam viņi bija laupjuši visu – tēvu, māti, dzimto stūrīti un bērnību. Ņemiet mani līdz, viņš lūdzās. Man ir 12 gadu, es būšu jums noderīgs. Iemācīšos šaut, sviest granātas, iešu izlūkot, man nav bail, ne no kā. Vīri apspriedās, bet kad jaunais kalējs pastāstīja par Edžiņa tēvu, viņi bija ar mieru. Ilgu, dziļu skatienu Edžiņš atskatījās uz mātes kapu, projām ejot uz mūžu, iekļaudams atmiņā šo vietu. Es vēl atnākšu, māte, es tevi atradīšu. Un kamēr vien no ceļa varēja saredzēt svaigo smilšu kopiņu, viņš saviņots raudzījās atpakaļ. Vīri to redzēja, bet izlikās nemanām. Viņi gāja atpakaļ uz dienvidiem, pretīm mīļajai Daugavai. Atriept Edžiņa tēvu un māti, daudzus zēnus un meitenes, ko saminis ienaidnieka asiņainais papēdis.